Grīdu mazgāšana, tīrīšana, tas laikam nekad nebeigsies. Izlīst dzēriens, ēdiens, netīrumi, māja dzīvnieki. Bet kā to visu iztīrīt? Izmantojot netīras slotas un netīru ūdeni, tas var pārvērsties nebeidzamā cīņā. Varat berst netīrumus tupot četrrāpus, bet tas nebūtu nav viegli vai patīkami. Parastajām slotām nepieciešami dārgi pārvalki un spēcīgi papildu ķīmiskie līdzekļi. Ir jābūt kādam labākam risinājumam. Tagad tāds ir! Iepazīstieties ar jauno HDVO Ultra slotu, trīs ierīces vienā. Viens no labākajiem risinājumiem uzkopšanas jomā, kurā tiek izmantots netīrumus iznīcinošais un dezinficējošais tvaika spēks. Es spēju padarīt jūsu grīdas tīras, patiešām tīras, bez liekas piepūles. HDVO slota ir viena no iecienītākajām uzkopšanas ierīcēm daudzās pasaules valstīs, un tagad HDVO Ultra piedāvā vēl vairāk. Paskatieties! Noņemot tvaika ģeneratoru no HDVO pamatnes, tā pārvēršas par jaudīgu portatīvo tvaika ierīci. Tagad varat iztīrīt piedegušas cepeškrāsnes un dezinficēt bērnu rotaļlietas, iztīrīt šaurās plīžu spraugas un pat atsvaidzināt žalūzijas. Tas viss ar jauno HDVO Ultra slotu! Sveiki, esmu Nensī Sulovan, un ja jūs esat līdzīgi man, jūs šausmin uzkopšanas darbu, vai tā būtu grīda, plīts vai vannas istaba, tas ir smags darbs, kas aizņem daudz laika. Ar šodien viss mainīsies. Pie mums viesos ir cilvēks, kas pastāstīs, kā tas notiek, tīrīšanas eksperts Bo Rails. Sveiks, laipni lūdzam pie mums. Prieks tevi redzēt. Es zinu, ka tev nepatīk tīrīšanas darbi, tādēļ Nensī pievērsīsimies šai lietai. Man ir jautājums, kā tu parasti tīrītu šādu nekārtību? Nu, es paņemu spainu, piepildītu to ar ūdeni, iespējams, pusnotājs izlaistīt nesot spainu, un tad es izmantotu savu parasto grīdas slotu. Skaidrs, zini, ko panāc. Šorp izmēģināsim tavu metodi un paskatīsimies, kas sanāks. Labi. Tava metode ir diezgan ierasta. Cilvēki tā dara. Viņi veic uzkopšanas darbus ar netīru lupatu, vai tā būtu šķiedru lupata vai sūklis, tāda kā šī, un viņus vada vislabākie nodomi. Viņiem taču ir spainis ar tīru ūdeni, tāpat kā tev. Labi. Tas, ko viņi dara tālāk, izmērcē to. Tieši tāpat kā tu netīru lupatu paskaties. Tīrajā spaiņa ūdenī un tagad ūdens spainī ir netīrs. Tātad tagad tev ir netīrs ūdens un netīra lupata, un tu netīrums tikai iztrenkā pa grīdu. Bo, bet es tā vienmēr esmu darījusi. Tu taču nemazgāt rokas trauks augstā ūdenī, vai ne? Protams, ka ne tā. Es tos nenomazgāju. Pareizi. Tad kāpēc tu mazgā grīdu ar augstu ūdeni? Dotām tvaika triecienu ar jaudīgo HDVO Ultra 1500 vatu lielā tvaika jauda un ultra absorbējošu mikrišķiedru pārvalks uzkops visus netīrumus. Paskaties uz šo traipu, Nensī. Zini, ir klīniski pārbaudīts, ka HDVO Ultra tvaiks spēj nogalināt baktērijas. Tagad, Nensī, grīda ir gandrīz pilnīgi sausa un paskaties uz netīrumiem. To vairs nav. Runājot par netīrumiem, tie ir palikuši tajā vietā. O, jā, bet palūkojies, kā HDVO Ultra, pateicoties zemā profila dizainam, spēj pakļūt zem šiem skapjiem. Vienkārši pagriez to apkārt un paskaties. Tas, kas pirms brīža bija uz grīdas, tagad Nensī ir uz pārvalka. Paskaties uz šo. Oho! Izskatās briesmīgi. Paskaties uz šo, vai nav iespaidīgi. HDVO Ultra iedarbojas praktiski uz visām virsmām, sākot ar linoleju līdz laminātam, uz cietkoksnes virsmām, marmora, vinila, uz keramikas virsmām un pagaidu, līdz es tev parādīšu, kā tā iztīra pilnīgi visas virsmas mājā. Tai skaitā paklājus. O, paklājs, man tas ir jāredz. Tas ir patiešām neticami. Pārbaudi. Ko tu dari? Paskaties, HDVO Ultra pārvēršas par... Kas tas ir? Portatīvu tvaika ierīci. Un es runāju par jaudīgu tvaiku. 1500 vatu lielā tvaika jaudā slēpjas tīrīšanas spēks. Šeit ir netīrumi. Plīti attīrošie līdzekļi ir ķīmiski. Jums būtu jāvēl gāzmaska. Vai kādam tas ir vajadzīgs? Kāpēc gan neizmantot, redzi šo, kāpēc gan neizmantot tīru ūdeni, tīru tvaiku? Tagad virtuves virsmas. Paskaties! Jūs tās dezinficējat ar tvaika palīdzību. Izmantojiet HDVO visā mājā, tīriet ar tvaiku savu mikroviļņu krāsni, vannas istabu, žalūzijas, atsvaidziniet aizskarus, dezinficējiet bērnu rotaļlietas, jūs pat varat iztīrīt autosalonu. Tā spēj visu to izdarīt, neko tādā agrāk nebija redzējusi. Es dievinu savu HDVO slotu. To ir vienkārši un ērti lietot. Man patīk, ka nav jāizmanto kaitīgās ķimikālijas, tikai ūdens. Tas patiešām ir lieliski, jo man nav jāmeklē daudz un dažādu palīgu līdzekļu. Te viss ir vienā. Kad runa ir par uzkopšanu, esmu slinka, man ļoti nepatīk to darīt. Bet ar HDVO slotu man nepieciešams tikai 5 minūtes grīdas spīdi laistās. Tas ir lieliski. Viņš ļoti daudz laika pavada uz grīdas, un viņš mēdz pat laizīt virsmas. Tādēļ esmu ļoti priecīgi zinot, ka tīrīšanai izmantoja tikai karstu ūdeni. Ko šie pircēji teica, kad pirmo reizi bija izmēģinājuši HDVO Ultra? To visu paveic tvaiki. Palūkosim, kā tas strādā. Paskatieties! Kolosāli! To ir ļoti viegli lietot un nepaliek nekādas ūdens peļķes. Oho, apbrīnojami!
Un tas ir tikai... Tas ir tikai tvaiks un ūdens. No kurpēm uz grīdas paliek švīks? Man ir tieši tāda grīda. Tas ir lieliski. Tikai ūdens ir grūti notīrīt bērnu rotaļlietas, pat lietojot augstas kvalitātes tīrīšanas līdzekļus. Tagad es jums parādīšu, cik lieliski tā strādā uz paklāja. Pirmais, ko mēs Nensi izdarīsim, ir uzliksim HDVO uz paklāja uzgaļa. Ko tas dara? Tas paceļ slotu virs paklāja. Starp citu, HDVO Ultra ir iespējams labākais paklāja tīrītājs. Kādu tu, Nensi, esi jebkad izmantojusi? Tas ir lielisks. Var atbrīvoties no nepatīkamām smakām, neizmantojot izmidzināmos līdzekļus, kas tikai piesedz smakas. Tieši tā. Tagad tu vari atsvaidzināt visus savus paklājus, tepiķus, matračus, neizmantojot kādu no tiem lielajiem tvaika tīrītājiem un neizmantojot citus tīrīšanas pakalpojumus. Tagad arī jūs savā īpašumā varat iegūt revolucionāro HDVO Ultra slotu ar noņemumu portatīvu tvaika ierīci, diviem īpaši absorbējošiem mikrošķiedras pārvalkiem un HDVO uzgali paklāju tīrīšanai. Un tas viss tikai par 79 latiem un 90 centīmiem. Viegla, ērta un dezinficējošas grīdas paklāju un citu virsmas tīrīšanai paredzēta ierīce, kas savu darbu veic neizmantojot nekādus ķīmiskos līdzekļus. Jautājiet operatoram, kā iegūt papildu piedarumu komplektu savai portatīvajai tvaika ierīcei. Tā 11 adapteri piedāvās jums nebeidzamas mājas uzkopšanas iespējas. Tās vairāku metru garais vats ļauj jums iztīrīt visu māju, neizslēdzot un atkārtoti neieslēdzot to. Vēl vairāk HDVO var pārvērst fantastiskā paklāja tīrīšanas ierīcē. Vienkārši uzlieciet to uz paklāja uzgaļa un atbrīvojieties no traipiem, izlijušiem šķidrumiem un atsvaidziniet mīksto grīdas segumu vai paklājus. Nepalaidiet garām šo piedāvājumu! Zvaniet 6780-7674. Iegūstiet savu HDVO Ultra jau tagad. HDVO slota ir viena no iecienītākajām uzkopšanas ierīcēm daudzās pasaules valstīs, un tagad ir jūsu kārta veikt pasūtījumu. Lai savā īpašumā iegūtu ērto, vieglo, manevrējošo HDVO Ultra slotu tikai par 79 latiem un 90 centīmiem. Zvaniet tūlīt vai apmeklējiet www.top-shop.lv. Es iesaku izmantot HDVO slotu uz cietkoksnes grīdām, jo tai nav vajadzīgi mazgāšanas līdzekļi. Slota izmanto tieši tik lielu tvaika daudzumu, cik nepieciešams, lai grīda būtu tīra. Turklāt pēc uzkopšanas grīda nepaliek mitra. HDVO slota ir ideāli piemērota visa veida grīdām. Jūs ne tikai tīrāt paklājus, jūs ne tikai tīrāt grīdas, jūs tīrāt visu māju. Jūs varat iztīrīt visu, sākot no cepeškrāsnes līdz toaletei un pat mašīnai. Šī HDVO slota ir noderīga visam un tā patiešām strādā. Mēs izmēģinājām HDVO slotu uz paklāju un tā pilnībā likvidēja visus traipus. Man tas bija pārsteigums. Es nekad nebiju domājis, ka tvaiki varētu būt tik iedarbīgi. HDVO Ultra nav tikai slota, tas ir vienreizējs 3-1 tīrīšanas risinājums. Tas tā patiešām ir. Savā mājā es varu izmantot HDVO Ultra visur un ar visu. Padomājiet par ietaupīto naudu, vairs nekādas slotas, nekādas skrāpju vai ķīmiskie tīrīšanas līdzekļi. Pieminēšu arī to, ka man vairs nekad nevajadzēs izmantot paklāju tīrāmo tvaika ierīci. Ar HDVO Ultra jūs ietaupīsiet naudu, parūpēsieties par vidi, par savu muguru un, kas svarīgākais, par savu dārgo laiku. Grīdu mazgāšana, tīrīšana, tas laikam nekad nebeigsies, bet kā to visu iztīrīt? Izmantojot netīras slotas un netīru ūdeni, lielas ierīces paklāju tīrīšanai, birstes un spēcīgus ķīmiskos līdzekļus ir jābūt labākam risinājumam. Iepazīstieties ar jauno HDVO Ultra slotu – trīs ierīces vienā. Viens no labākajiem risinājumiem uzkopšanas jomā, kurā tiek izmantots netīrumus iznīcinošais un dezinficējošais tvaika spēks, kas iztīrīs nevien grīdas jūsu mājās, bet arī nodrošinās klīnisku tīrību visā jūsu mājā. Tās vairāku metru garais vats ļauj jums iztīrīt visu māju, neizslēdzot un atkārtoti neieslēdzot to. Vēl vairāk HDVO var pārvērst fantastiskā paklāja tīrīšanas ierīcē. Vienkārši uzlieciet to uz paklāju uzgaļa un atbrīvojieties no traipiem, izlijušiem šķidrumiem un atsvaidziniet mīksto grīdas segumu vai paklājus. Vēl vairāk! Noņemiet tvaika ģeneratoru un jūs iegūsiet jaudīgu portatīvo tvaika ierīci. Arī tas vēl nav viss. Jautājiet operatoram, kā iegūt papildu piedarumu komplektu savai portatīvajai tvaika ierīcei. Tā 11 adapteri piedāvās jums nebeidzamas mājas uzkopšanas iespējas. Tagad arī jūs savā īpašumā varat iegūt revolucionāro HDVO Ultra slotu ar noņemumu portatīvu tvaika ierīci, diviem īpaši absorbējošiem mikrošķiedras pārvalkiem un HDVO uzgali paklāju tīrīšanai. Un tas viss tikai par 79 latiem un 90 centīmiem. Zvaniet 6780-7674. Iegūstiet savu HDVO Ultra jau tagad. HDVO slota ir viena no iecienītākajām uzkopšanas ierīcēm daudzās pasaules valstīs, un tagad ir jūsu kārta veikt pasūtījumu, lai savā īpašumā iegūtu ērto, vieglo, manevrējošo HDVO Ultra slotu tikai par 79 latiem un 90 centīmiem. Zvaniet tūlīt vai apmeklējiet www.top-shop.lv.